Man bija lieliski iespēja šeit būt un izbaudīt Volvo celtniecības tehniku. Dažas no tām arī redzēsiet jūs. Un šeit visi trīs lielie ekskavātori. Jaunais 550 E, 950 E un 750 E. Visi vienā vietā. Mums iespēja pamēģināt. Šeit ir tūklāns. Virsū digas izskatās. Kausiņš foršs. Manā augumā. Atcentīja baigie. Tāds viņš izskatās dzīvajā. Pirmo reizi pie šitādiem milziņiem esmu. Wow! Uz otru pusē. Ar šo konkrēto ekskavātoru es nepastrādāju, jo bija jāiet un jāizmēģina taču lielais 950 F modelis un jaunais 550 E modelis, kas tur stāv tālāk. Kai te ir 950 F. Tas pats lielākais, kas šeit ir pieejams. Kaus vispār ir. Pāri galvai. 85 mums augums. Mierīgi iekāp priekšā. Tāds viņš ir. Milzīgs. Ķēdes arī uz pleciem. Nenormāls milzins. Un atslēdziņi šim te aparātam, kā iekāp iekšā. Wow! Tāda te ir aizmuguri. Un salons. Kur ir par kādu es arī sapņoju visu laiku. Gaiss. Savādāk ir okturi, kas grozās uz visām pusēm. Mums jāpamēģina. Baigi interesanti šitie digas planšete. Jāpaskatās kabīne cik liela. Kabīne tikpat liela, tā kā manējā izstiepjot kāju. Kabīne nemainās. To es gribēju zināt, mainās kabīne vai nē. Stikls ir pilnais, kā jūs redzat. Nav vairs sadalīts vītras šeit. Tā pārējais praktiski viss tas pats, kas
manam ekskavatoram, ko es strādāju ikdienā. Den var gratis att använda och att den lanserades i en massa Wow, egen personal som skulle använda. kas par skaņu. Tīram logu. Skats no kabīnes. Ir smart view kamera, ka redzās ekskavators no augšas. Ko laižam? Pirmais grābiens ir liela. Wow! Tas ir kaus. Tāds spēks izskatās. Tas notiek bišķiņ lēnāk, protams, nekā ar 220 ekskavatoru. Wow, bet kaus ir iespaidīgs. Tā mūsu braukšana. Process notiek lēnāks, protams, bet materiāla pārvietošanas spējas ir iespaidīgas. Kā izskatās šis milzīgais akmens ar 2 zobu izmēriem tikai.
no tā kausa ārā visu laiku. Nolīdzināšu te līdzenu vietu un izbēžu, paskatīšos, kā čupa iznāk. No augšas. Šo viedo skatu nodrošina 4 kameras abos sānos, priekšā un aizmugurē. Tās jūs vēlāk redzēsiet arī. Šāda opcija nāk ekskavātoriem kā papildus opcija. Tad bišķi savādākas opcijas nekā man ir. Šeit arī rādās jāapskatās kameras. Iepriekš ar šādu opcijas nebija saskāries, tāpēc gribēju sameklēt, vai var arī uzslēgt tā katru kameru atsevišķi. To es neatradu, bet es atradu šādu funkciju kā hidrauliskā prioritāte. Šeit jūs varat piešķirt prioritāti strēles darbībai, lai ātrāk to varētu pacelt, vai arī pagriezienam, lai varētu ātrāk pagriezties. Par šīs hidrauliskās sistēmas darbību vairāk jūs varat uzzināt Volvo mājaslapā. Links būs video aprakstā. Jā, visa kabīna tāda pati, tā kā man 220. Tur ir kamera, pie spoguli, lai redzētu to smart view. Kaut kur vēl jābūt kamerai. Strādā. Ieskāpsim augšā. Apbulu. Bāka. Filtri. Ir tā kā vesela virtuve. Antenas GPS. Izpūtēs šī pusē. Parasti ir, man vismaz ir otrā pusē. Tā. Šeit jums neliels salīdzinājums ar 220 ekskavātoru.
Šeit strēle, tā ir kāja. Milzīgi. Iespaidīgs ekskavators. Kastīte. Centrālās mērēšanas sistēma. Atblūbāka tā ir. Un šis ir degvielas sūknis. Ko iesūknē degvielu. Un te var kāds mierīgi ļoti daudz vietas sev pavērt pāri. Kāds var ielīst iekšā paslēpties pusdienas laikā. Šeit arī manā augumā. Šeit aizmūs. Iespaidīgs aparāts. Bija patīkami šitādu pamēģināt parakt. Domāju, ka tā bija pirmā un pēdējā man iespēja šādu ekskavātoru pastrādāt. Bet es ceru, ka ne.